Pateicoties netipiski siltajai ziemai aizvadītā gada nogalē, motosezona tā īstam nemaz nenoslēdzās, un uzticamākie braucēji turpināja rūcināt savus močus gan pilnīgi legālās meža takās, gan oficiālās motokros trasēs. Lai gan laikapstākļi šodien par to neliecina, klāt ir pavasaris. Un šis ir īstais laiks uzsākt Tavs Auto TV jaunu rubriku, kas pilnībā būs veltīta motocikliem un to ekipējumam. Un jauno sezonu sāksim ar kādu pavisam karstu jaunumu. Šis motocikls ir īstiem piedzīvojumu meklētājiem. Kopš tika uzsākta Yamaha Tenere 700 ražošana un pārdošana pagājušā gada rudenī, tas joprojām ir viens no top jaunumiem adventure motocikla segmentā. Patiesībā pagājušā gada nogalē pārdošanas apjomos Eiropā tas pat apsteidza savu galveno konkurentu BMW GS sēriju. Pieprasījums pēc Tenere 700 bija lielāks nekā rūpnīca Francijā spēja saražot. Yamaha Tenere 700 ir aprīkots ar 689 kubikcentimetru paralēlo divcilindru dzinēju, kurš pazīstams no MT-07 sērijas močiem. Ar nelielām izmaiņām tas attīsta 72 zirgspēku jaudu un ir aprīkots ar enduro motocikla standartam atbilstošiem R21 un R18 izmēra pieķotiem diskiem un 16 litru bāku. Bet Kajab amortizācija un Brembo bremzes lieliski tiek galā ar Tenere 700 svaru, kas ar 204 kg ir viens no mazākajiem adventure motociklu klasē. Vai ar šo moci var doties apkārt pasaulē? Es domāju, ka tas ir jau pierādīts un Yamaha, tāpēc arī viņu tik ilgi testēja. Tie bija 4 gadi, kopš viņi parādīja pirmo prototipu Milānā. Līdz brīdim, kamēr viņš nonāca lietotāju rokās, viņi faktiski iztestēja visas kontinentus. Viņi izbrauca, viņam bija speciāli piloti, testpiloti, kas brauca gan karstos apstākļos, gan bezceļos un vietās, kur varbūt bieži vien tehniku nevar tā tik viegli salabot, un arī degvielas kvalitāte nav tik laba, kā varbūt vēlētos. Un mēs kā dīleri viņu gaidījām jau 2 gadus. Tas motors ir sev attaisnojis, un cena pret kvalitāti viennozīmīgi ir konkurētspējīga. Jaunam motoram pirmā apkopa ir pēc 1000, nākamā apkopa ir rūpnīca rekomendē 10 000. Nu, mēs iesakam klientiem 6 000, nu, atkarībā kādos apstākļos viņš ir eksploatēts. Ja es vairāk bijis offroadā, tad nu, ieteicams būtu biežāk to darīt. Starp citu, šajā visnotaļ sarežģītajā laikā, kad pasaulē plosās vīrus, motocikls ir viens no drošākajiem transporta līdzekļiem. Motobraukšana jau pat par sevi ir sociālā distancēšanās. Seju aizsēdz ķivere, rokās cimdi, svaigs gaiss, un ceļā pie moču stūrs jūs visbiežāk dodaties viens. Un galamērķa sasniegšanai ceļš pat bieži nav vajadzīgs. Starp citu, ja jums ir vajadzīgas rezerves daļas motocikla apkopēji vai remontam, visu, kas nepieciešams jūsu Yamaha motocikliem, jūs varat iegādāties MotoZip interneta veikalā. Un jūs pasūtījums, tai skaitā arī aksesuāri, atbrauks paši pie jums uz mājām un jums pat nenāksies pamest savas siltās garāžas. Projekts tika aizsākts nepilni 2 gadu apkaļ. Tas bija mērķis ļoti vienkārši, lai atvieglotu dzīvi tieši Yamaha klientiem. Yamaha tehnikas lietotājiem, lai rezerves daļas viņi varētu iegādāties un paši jau atrast un apskatīt šajā MotoZip.lv vietnē. Tās tas mērķis ir, un šobrīd viņš ir pietiekami aktīvi sācis darboties, un tiešām klienti to novērtē. Par piegādēm runājot, šobrīd mums ir līgums ar DPD paku bodi. Tur izvēlēties, vai tev aizved uz pakumātu, vai tev aizved uz adresi. Mums jebkuru vietu faktiski var aizgādāt šo mantu, un nav jābrauc. Mums ir lielākie pirkumi, teiksim, laiva motors, mēs piegādājam uz Daugavpilu, uz Rēzekni. Pēc pavadītās dienas kopā ar Yamaha Tenere 700, braucot dažādākos apstākļos, jāsacina, ka šis ir ļoti sabalansēts motocikls, ar kuru var doties gan ikdienas gaitās pilsētā, pieņemsim uz darbu vai uz laukiem, un tāpatās ir ļoti jautri ar viņu atrasties arī nost no ceļa kādā meža takā vai smilšu karjerā. Jāsaka, godīgi, man personīgi šis motocikls ir ļoti iepaticies, tam ir ļoti laba ergonomika, tas ir ļoti labi vadāms ar labu amortizāciju, labu skaņu. Man bija ļoti ērta sēdpozīcija,
un es sēdēju ļoti labā stājā attiecībā pret motociklu stūri. Un arī kājas man braucot nenogurē, ne braucot pilsētā dažādos ātrumos ārpus pilsētas un braucot nedaudz sarežģītākos apstākļos. Amortizācija lielās dziļās bedres, kas sekoja vienu otrai, izstrādāja ļoti labi pat standarta regulējumos. Yamaha Tenere 700 dzinējs ļoti patīkami strādāja gan pilsētas apstākļos, gan arī ārpus pilsētas un arī nobraucot nos no ceļa bija ļoti patīkami braukt un atsaucība uz gāzes rokturi arī ir ļoti pozitīva. Mazos apgriezienos dzinējs neraustās, un palielinot apgriezienus, tas attīsta ļoti patīkam un ļoti saprotam jaudas līkni. Protams, ka šis motocikls ar savu 200 kg svaru nav tīrs enduro motocikls, un tā ražotājs to arī neuzsver. Šis motocikls ir piedzīvojumu un emociju motocikls. Ja jūs šobrīd tikai sākat savas motobraucēja gaitas, viena no pirmajām saskarēm ar motorizēto transportu līdzekli jums būs tieši ar Yamaha motocikliem. Jo CSDD, kā savus jaunos eksāmenu motociklus, ir izvēlējušies tieši pilsētvidē piemēroto Yamaha MT125 modeli. Tas šai reizei arī viss. Mani sauc Jānis Traubergs, un mēs tiekamies Tavs Auto TV jau tuvākajā laikā. Raidījumu piedāvā Goodyear un automobiļu vēstures datubāze AutoDNA.